Meklējot, kur dzīves un darba ceļi aizveduši Tehniskās universitātes automobīļu specialitāti beigušos autoinženierus, esam nonākuši līdz uzņēmumam Rīgas satiksme autobāzē, kur direktora krēslā sēž un darbojās Raits Mazjāns, 1989. Gada absolvents. Kā tas pavisam nesen, starp citu, noskaidrojās arī Latvijas autoinženieru asociācijas prezidents, bet par to mazliet vēlāk. Raiti, interesi par automobīļiem tev noteikti jau bija kopš bērnības. No sākuma bija arī tieksme uz mākslām, uz dejošanām un visādām lietām, kas ir daudz vieglākas dzīvē varbūt, jā. Bet armija daudz mūs noliek tur, kur mums jābūt, jā, un cilvēks sāk nopietnāk domāt. Un vienkārši šī bija tā laikā, viņa bija ļoti prestīža specialitāte, jā, un ļoti prestīža augstskola. Konkurs bija ļoti liels. Un es domāju, ne, man tas ir jāizdara, man tas ir jāpierāda, ja, un man patīk cīnīties. Rīgas satiksmes autobāze, cik viņa ir liela, cik daudz ir automobīļu un kādas jums ir galvenie darbības principi šeit? Rīgas satiksmē mēs esam no 2005. Gada. Ja 97. Gadā mēs sākām ar 22 automašīnām, tad tagad ir 422. Visas ātrās palīdzības, visas domes apkalpojušās, gan tehniskās mašīnas. Ir līguma ar visām Rīgas domes struktūra vienībām, ja, tas ir ārējais līgums, un plus vēl ir liels skaits automobīļu, kas apkalpo pašu uzņēmumu, ja, kuras mēs apsaimniekojam. Vai tev ir nepieciešama tava autoinženiera izglītība šeit, vadot faktiski, nu, tā es nezinu, kaut kā uzņēmumu, kurš vairāk tikai pārauga automobīļu saimniecību. Vai te ir vajadzīga automobīļu inženieru izglītība? Tomēr vadot arī organizējot. Tas ir transporta uzņēmums. Jā, teiksim, arī mūs kādreiz mācīja arī šajā nozarē strādāt. Vai šeit varētu pieļaut, kad vadnāk autovadītājs un saka priekšniekam, nu atvaino man virzulis ieskrēja karburatorā. Ja? Mm-hmm. Nu, piedod, nu tā iznāca. Ja? Nu, un tu saka, labi, labi, jā, viss kārtībā. Jā, nu, un tad tomēr šī auto uzbūve viņa ir jāzina, un jāzina ļoti labi. Un tagad dažos vārdos par tavu nākamo titulu, Latvijas autoinženieru asociācijas prezidents. Latvijas autoinženieru asociācija, uz doto mirkli, mēs esam aptuveni 90 biedri, no kuriem ir arī 4 kolektīvu biedri, jā, teiksim, tie ir Baltic Motors, tur un Rīgas satiksmes, jā, Dominikas, Reizeknes autobusu parkas. Kāda ir darbības virziena, kādas mērķis jūs uzstādīt? Mēs esam profesionāla organizācija. Mēs neesam ne ar vienu saistīta, neatkarīga. Mēs varam dot savus ekspertu slēdzienus dažādās strīdīgos jautājumos, kas ir saistīti ar iepirkuma procedūrām, ar dažādiem, teiksim, mums daudz jautājumus uzdod patērētāja tiesība aizsardzības centrs, ja? Tāda laba sadarbība. Mums ir laba sadarbība ar izglītības ministriju tieši par to, kādā veidā, teiksim, organizēt apmācību vidēja un tehniskam personālam. Ja? Tie ir meistari, tie, kas faktiski nodarbojas ar pašu automobīļu. Bet šaubam arī paši inženieri var sniegt arī kādas rekomendācijas augstskolām, jo zinot, paši beiguši, tagad izgājuši kaut kādu noteiktu periodu darba praksē, teiksim, kādas izmaiņas, ja ko vajadzētu ieviest, jā, tātad arī palīdzēt arī noteikti, universitātēm? Noteikti. Mēs veidojam, mums ir arī, teiksim, ir konkurs, jā, teiksim, zinātnisko darbu konkurs, tiek izsludināts katru gadu, viņš ir tradicionāls, kur mums šie sponsori ir mūsu kolektīvie biedri, jā, asociācijas. Un, teiksim, tur pa balvām, pa pirmo, pa otro, trešo vietu komisija izlēma, jā, teiksim, studenti, kas iesniedz šos te zinātniskos darbus, jā, teiksim, saņem, es domāju, pietiekoši labas naudas balvas, tur pa pirmā vieta līdz 500 latiem. Nākošais solis ir tas, ka mēs arī asociācijā plānojam uzņemt studentus, jā, studentus, kas vēl nav inženieri, bet ar domu, kad iesaistīt viņu Eiropas, teiksim, šī asociācija speciālās programmās, kas ir domāts studentiem. Tas ir mums pilnīgs jaunums, jā, bet mēs pie tā aktīvi strādājam.